Trauksmi cēla bērnu slimnīcas ārsti, kuriem pusgada laikā nācies sniegt palīdzību vairākiem mazajiem pacientiem, kuri pārdozējuši D vitamīnu. Pēdējie divi gadījumi bija īpaši smagi. Gan 6 mēnešus vecam zīdainim, gan 3 gadus vecam bērnam bija sākušies sirds ritma traucējumi. Viņus slimnīcā ieveda salīdzinoši smagā stāvoklī. Abiem bērniem dots viens konkrēts uztura bagātinātājs – Nateo D pilieni, un ārsta aicināja pārtiks un veterināro dienestu pārliecināties par to drošumu. D vitamīns ir tauko šķīstošs, viņš organismā neizvadās uzreiz iedzerot, viņš neizvadās ārā, viņš uzkrājās. Viņš uzkrājās taukaudos un līdz ar to arī lielāku devu lietojot lielākā laika periodā, tā D vitamīna daudzums organismā kumulējās. Bērns kļūst apātisks, muskultūras vājums, atsakās ēst, parādās slikta duša, vemšana, galvas sāpes, varbūt aizcietējumi. Jā, tātad no šie simptomi varētu būt tīri tādi nespecifiski. Smagos gadījumos varbūt arī sirdsritma traucējumi, bet tas ir tādos ļoti smagos gadījumos. Uzņēmums, kas uztur bagātinātāju izplatu, pilnībā sadarbojas ar pārtiks un veterināro dienestu. Bija nekavējoša rīcība, devāmies uz uzņēmumu. Esam konstatējuši, ka uztur bagātinātājs ir ražots Itālijā, un mūsu uzņēmums vienkārši ir atbildīgais par šī uztur bagātinātāju izplatīšanu Latvijā. Pašlaik ir šī partija, kura minēta ir šajā bērnu slimnīcas ziņojumā, vēstulē, ir apturēta. Jāsaprot tiešām, kuri tā problēma, jā, vai tā ir nepareizā marķējumā, nepareizā koncentrācijā, nepareizā dozēšanā, dozēšanas tajā, var teikt, ierīcē, te pipetītē varbūt, jā, nu meklēsim. Taču tāpat ir iespējams, ka ar pilieniem viss ir kārtībā, vienkārši vecāki devuši bērniem pārāk lielu devu. Nav pamata ažiotāžai. D-vitamīns pareizā devā bērnam ir jālieto, jo D-vitamīns ir absolūti nepieciešams bērnu augšanai, attīstībai, imunās sistēmas stiprināšanai, bet galvenokārt ir pārliecināties vecākiem, vai tiek lietot pareizā D-vitamīna deva. Analīzes pilieniem veiks ārvalstu laboratorijā un tiklīdz būs zināmi rezultāti, sabiedrību informēs. Aija Kīns, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.